Šodien sākas lieldienu gavēnes. Dažiem cilvēkiem gavēnes saistās ar diētas ieturēšanu, savukārt citiem ar garīgo atbilžu meklēšanu. Kas ir lieldienu gavēnes? Tas ir tagad cilvēki mazāk ēd. Nezinu, kādā sakarā. Vienkārši mazāk ēd. Es cilvēkam saprotu tādā kristīgā izpratnē par to, ka tā ir atteikšanās no kaut kā tāda. Visi šodien sastapie un aptaujātie cilvēki vairāk vai mazāk ir dzirdējuši par gavēni. Izpratnes ir atšķirīgas un apņemšanās šajās 40 dienās kaut ko savā dzīvē mainīt arī. Es ēdīšu visu gaļu, visu. Jo? Nu nevar kārtīgs latiec bez gaļas. Es, piemēram, varu pilnībā atteikties no saldumiem. Vairāk uz augļiem paspiest. Ja tu nevar pirmdien apņemties, ka no šodienas vai no jaunā gada 1. Janvāra tu nevar apņemties, ka tu kaut ko darīsi savādāk, nu tad varbūt vajag to kolektīvo datumu, ka nu tad mēs visi savādāk kaut ko darīsim. Es to tā uzskatu. Mūsu apņemšanās ir ēst vairāk. Gavēņu laikā, jā? Jā, jo mēs esam tā, jā, mēs esam tie. Tomēr jau uz gavēņu laiku paraugāmies plašāk, kā uz atteikšanos kaut ko neēst vai nedzert, tad visbūtiskākā šajā laikā esot savas sirds sakārtošana. Gavēns, protams, nav tas, ko, ar ko mums asociējās vairamam dažādas atturības un restrikcijas gastronomijā un ēšanā, dzeršanā un pārējās šanās, bet gavēns vairāk ir labprātīgi garīgi praksi, ko cilvēki izvēlās. Lieliski iespēja veikt tādu savu veidu garīgu atjaunu par cik vārdu gavēns, bet tas aizstās ar kaut kādām atturībām. Tad arī tāda praksa kā askēze, garīga un iekšēji, dažādas garīgas praksas kā lūkšanas, rekolekcijas, retrīti, svētceļojumi. Un vispār tādi klusi un mierīgi uz iekšu vērsta dzīve, tas būtu tuvāk patiesībai. Galu galā nav jau tādu pareizo vai nepareizo atbilžu, jo svarīgākais ir cilvēkam rīkoties saskaņā ar savu sirdsapziņu.